Labdien! Mani sauc Jana Andersone. Paskatīsimies, ko šodien mums izstāstīs Kārtis par ietekmi no malas. Kaut ko par ietekmi no malas. Tā ir ilūzija, ka kāds var ietekmēt no malas. Tas mums ir jāzina. Tas ir darbs. Tas ir darbs ar sevi. Vīrietis. Ko vīrietis? Arī vīrietim tas ir darbs ar sevi. Ja vīrieši mani skatās, tad arī jums jāsaprot, neviens jūs nevar ietekmēt. Tas ir darbs ar sevi, ar savu apziņu, ar savu spēku, savu enerģiju. Jums jādomā, jāmeklē zināšanas, kā jūs savu enerģiju varat saglabāt. Un lai to smago likteni mainītu, jo kamēr mēs esam dzīvi, mēs savu dzīvi varam mainīt. Un mums nav jādzīvo tā, kā mūsu senči dzimta dzīvoja. Mēs to varam mainīt. Jāatrod līdzsvars. Lai izietu no sliktām domiņām, no nepatikšanām, kas šķiet nav pārvaramas, lai sevi atjaunotu. Jo pamats ir strādāt ar sevi, nevis vainot kādu, kas slikti uzvedās, bet mēs varam ar sevi strādāt un mainīt sevi. Otrs cilvēks automātiski mainīsies. Ir jāvēro. Jāvēro arī, kas jūs vēro, bet nefokusēties uz to, kas jūs vēro, ja, vai aprunā. Uz to nefokusēties. Fokusēties pašiem sevi. Dariet to, kas jums ir jādara. Tas ir svarīgi. Ir svarīgi just sevi, savu intuīciju, saprast, kas jums ir vajadzīgs. Un visas neskaidrības, kas ir neskaidras, ir jānoskaidro. Jo tad ir vieglāk dzīvot, ja mēs zinām skaidri. Atturēties, nu kā atturēties? No svarīgākais, no sliktām īpašībām atturēties, no sliktas valodas atturēties pašiem, attīrīt to, sliktas domas. Mēs daudz paši sev tos scenārijus dzīves sataisam ar savām sliktām domām. Meklēt, nedomāt, kad visi ir tikai viltnieki, jo tad jums tas arī atspoguļosies. Kā jūs domāsiet, tā notiks. Nenēsāt arī maskas. Ja jūs nesāsiet masku, nebūsiet patiesi pret sevi, gribēsiet kaut ko pieciest, jūs maskas arī saņemsiet pretī. Esiet patiesi saskaņā ar sevi, lai neesiet pretrunā, lai nav tā, kad jums kaut kas jācieš. Esiet skaidri un gaiši uzreiz. Tad jums nebūs pretī nepatiesas cilvēks.
Jūs uzreiz skaidri zināsiet, kā to situāciju risināt. Vai ir iespējama sadarbība, vai nav iespējama sadarbība. Jā. Un tiecaties uz zināšanām, uz tīrību, paša labām īpašībām, uz pozitīvu domāšanu. Tas ir svarīgākais. Aizdomāties par garīgām lietām. Nekoncentrēties tikai uz materiālo. Tas ir svarīgs, bet visā ir svarīgs līdzsvars. It visā. Tad būs stabilitāte jums, vīriešiem. Te ir kā klājums šobrīd, kā vīriešiem, aizdomāties par saviem sapņiem, savām iecerēm. Un saprotiet, ka jūs nevar neviens ietekmēt. Un ja jūs vairāk meklēsiet zināšanas, jūs neviens nevarēs apgāst. Jūs būsiet saskaņā ar sevi. Jūs vienkārši zināsiet. Tādēļ, ja kaut ko nezinat, meklējiet informāciju. Un viss izdosies. Un kas meklē, tas atrod. Viss jums palīdzēs. Jums dos. Galvenais nemanipulēt un neļaut ar jums, lai manipulē. Censties uzspiest savu gribu. Esiet veseli. Esiet veseli. Pievērsiet uzmanību savai veselībai. Esiet stiprs. Esiet stiprs. Esiet piemērs bērniem. Parādiet, kā var mierīgi pārvarēt problēmas. Ģimenē. Kā var ģimenē noteikti attiecībās? Parādiet ar savu pacietību, mieru, ar savu gribu, stipro garu, parādiet. Esiet stiprs, kā klints. Saudzējiet savu ģimeni, dzimtu novērtējiet. Viss sākas ar vecākiem, no saknēm. Cieniet savu dzimtu. Tādā veidā stiprināsiet savu garu. Novērtējiet neatkarīgi, kādas ir attiecības, kaut vai ģimenē ir grūtas attiecības bijušas, bet tajā brīdī vecākiem bija tāda sapratne. Viņiem nebija tādas zināšanas pieejas, kā tagad ir jums. Un cieniet viņu, jo viņi jums deva tik, cik spēja. Cik bija enerģijas, cik viņi to spēja darīt. Katrs vecāks saviem bērniem vēl labu. Un ja ir konflikti, tā tad ar vecākiem, vai ir noticies tā, tad ir cilvēks neizturējis tos pārbaudījumus, to arī vajag saprast. Izturaties ar cieņu, jo jūs nezināt, kā jūs būtu tajā situācijā, vai jūs izturētu vai nē. Saprotiet to, katram savas dzīves mācības ir. Un viņš tāds, kāds ir. Svarīgākais koncentrēties uz sevi un audzināt sevi par labu cilvēku.
jā, būtnes, audzināt, apzināties, kad nē, tas neesmu es, kas vai no agresīvs, vai skops, vai mankārīgs, tā, lūk, kad nē, tāds neesmu, un jāieliek šādu būtņu vietā, jāieliek labas īpašības, jāpārvērš, un tas ir darbs vienmēr pašiem ar sevi. Un tad būs patiess, mīlošs partneris. Un būs pārmaiņas attiecībās. Jaukas. Ja vīrietis meklēs, šeit mums par vīrieti šoreiz iet runa. Ja kādam jābūt vīrietim attiecībās, kad viņam jāņem tā atslēga rokās, jāslēdz vaļā. Lūk. Jāslēdz vaļā uz atslēdziņa, ja? Uz sirdi, uz sievietes sirdi, piemēram, arī. Tad būs, jā, pārmaiņas. Tad būs pārmaiņas. Tā. Attiecībās. Mācība, jā, esiet kā meistars. Padariet sevi, vīrieši. Padariet sevi par meistaru, par gudru cilvēku, saprotošu, stipru, uzticamu ģimenei, veiksmīgu, pozitīvu, ar pozitīvu domāšanu veselu. Kad ir pārvaramas ģimenē tās problēmas, jo caur problēmām tādām mēs augam, mēs kļūstam vēl stiprāki un saprotam, cik tomēr daudz ko spējam. Lūk, šodien tāds vēstījums, tādas mums zināšanas vēstī kārtis, un gribu jums lūgt, lai jūs atzīmējiet ar patīk. Tas būs kā enerģijas apmaiņa, kad jums šī vēsts no kārtīm bija vērtīga. Lūk, jo YouTube arī tas algoritms prasa, lai saprastu, kur ir tie cilvēki, ja, kuriem ir vērtīgi dzirdēt šādas zināšanas, ko es lasu caur kārtīm. Būšu ļoti pateicīga. Un uzrakstiet arī komentāru. Lūk, līdz citai reizei.